atbalsta tīģerīši, šobu piedāvā O-karte. Padamies mērīt parūkas. Pagamies parūkas arī? Nē, neņemsim parūkas, uzmērīsim. Jā, uzmērīsim. Nu, uzmērīt mēs varam. Kurš laikos parūku? Tā, šitam jauneklim es jau esmu piemeklējis. Mārtiņ, jau viss. Es domāju, to blondo. Nē, nē, mīlīši, pagaidiet, būs tagad, ko es teikšu. Okei. Kad pārdevē, redzēt? A, ko te jūs domājāt? Pasakā nokļuvāt? Tieši tā arī vajag. Kas, ko? Tā, jaunais cilvēks, iesim iekšā. Ideāli. Ļoti labi, Mati, ļoti. Ejam iekšā, lūdzu. Un jūs visi arī varat nākt iekšā. Pagaidiet, tu līdzi. Gan sargā somu. Tagad čikeniekā, baigais džeks. Viss būs čikeniekā. 90. 90. Tagad skat. Perfekt. Tu izties pēc jaunas cilvēks. Nu, ko lai sāka? Nu, ideāli, es jums teiktu. Vienkārši lieliski. It's my life! Pagad, tu līdzi, es viņiem sakārtos. Labdien! Man tika acīs krīt. Tā, viņām ir jākrīt acīs. Pagaidi, rokas. Rokas kabatās? Nu, krūtais džeks, nu. Džeks? Labi vecene, nu. Vai, no džeka te nav nesmakas. Super. Skaisti mati vispār. Bon Jovi ar tumšiem matiem. It's my life, it's now or never. I'm gonna live forever! Parūks ir uzmērīts. Viss īstenībā daudz maz ir sapirts. Varam super. Doties mājās. Un jums paldies! Paldies jums, liels! Es nezinu, kad vēl kādreiz būtu uzmērīts parūku. Jā. Gan jau būs kāds moments. Gan jau. Kurien te jūs esat? Mājā! Atbalsta tīģerīši! Šobu piedāvā O-karte!